Par politisko pārstāvniecību kultūrai vēl viens jautājums, kas pēdējās nedēļās plaši ir diskutēts sabiedrībā. Gaļina Poļiščuka ir cīnījusies par savu teātri. Pagājušajā nedēļā bija pirmizrāde Teātra observatorijā Kongresnamā. Viņa ir iestājusies Tautas partijai, pirms tam saņēmusi no cita režisora tekstu par to, ka politiskā prostitūcija katrā laikā Latvijā nav aizliegta, dabūjusi pretī no par labu Latviju pārstāvjiem. Savukārt uz šo pirmizrādi bija ieradusies arī jūsu apvienības premjera kandidāts. Mans jautājums ir, ko kultūras cilvēkiem un darbiniekiem no šī gadījuma būs mācīties? Man varbūt tu gribi kaut ko teikt. Manuprāt, no šī gadījuma mēs varam mācīties, ka nav jājauc valsts teātri ar privātu teātri viens. Un kādēļ tas nav jādara? Tas nav jādara tādēļ, lai valsts ierēģiem, kas ir atbildīgi par šīm lietām, nevarētu pārmest nec favorītismu, nec protekcionismu. Jā, bet es nepazīstu personīgi ne Gaļinu Poļiščuku, nec arī esmu bijusi viņas veidotajās izrādēs, bet es gribu apsveikt visu Latvijas teātras sabiedrību ar to, ka ir iegūta vēl viena teātra telpa, un es domāju, ka tas, ka Rīgas doma ir bijusi gatava izveidot šo skatuvu vēl vienu, un iespējams, es nezinu, vai viņi dotēs vai nedotēs to teātri, ja, bet ir nācis klāt vēl viens kultūras vienība, jo es domāju, ka viss, kas plusojās, nevienam jau nekas netiek atņemts. Bet viss, kas plusojās, ir ļoti labi. Bet tas nenozīmē, ka kultūras cilvēkiem jāmeklē politiskā aizmugura, lai turpinātu savu daļu radi Latvijā. Es domāju, ka tas notiks savādāk, ka bija aizvainojums, kā reakcija bija politiskās piederības, varbūt tāda identificēšanās, bet mums jau ir ļoti daudz citu profesiju cilvēku politikā. Kāpēc mēs gribam pateikt, ka tieši tie cilvēki, tā kā mēs piemēram ar Imantu, ka mums nav vieta politikā. Katram ir sava motivācija, ar ko viņš iet politikā, bet mēs arī nākam no radošās pasaules. Es gribu atgādināt skatītājiem, ka jums ir iespēja nobalsot šodien par to deputātu kandidātu, kurš jums šovakar liekas pārliecinošāks, un es tagad došu vārdu mūsu vēlētāju pārstāvjiem jautājumā. Jā, man gribējās iesaistīties šai sarunā par to, vai partijas ir piesaks cilvēkiem, kuriem rodās problēmas Latvijā, un man gribētos teikt, ka tā ir viena ļoti nepatīkama situācija Latvijā, un tas ir bīstams simptoms, faktiski, ko parādīja Poļiščuka, ka atliek iestāties, izvēlēties kādu partiju, kas tev spēcīgi protežēs. Tas atgādina padomu laiks un kompartija. Ja tu biji kādā partijā, tad tu ļoti mīksti ceļoji no vienas vietas uz otru, un ar tev nekas nenotika. Jums kāds komentārs? Nē, ja nu vienīgi komentārs, kur es varētu ietvert arī to informāciju, par ko runāja kordiriģents savā vēstulē. Padomi laika sakarā. Protams, ir jārunā, un daudz mēs vēl runāsim par to postu, ko Padomju Savienība kā totalitāra valsts ir nodarījusi nacionālām kultūrām. Bet tajā pašā laikā mēs nevaram aizmirst to, ka šajā totalitārajā valstī daži sistēmas elementi bija kultūras procesam ļoti labvēlīgi.